Lai uzlabotu policijas, robežsardzes un zemesardzes sadarbību, zemesardzes 46. Kaimnieku bataljons Ventspils pusē piedalījās plašās militārās mācībās Kurlandi 2017. Zemesargu uzsara, ka jābūt gataviem jebkuram izaicinājumam, tādēļ pozitīvi vērtē iespēju gūt jaunu pieredzi un vairāk Kurzemes televīzija. Vidējais laiks, ko cilvēks pavada zemesardzē, ir 8 gadi, pirmo 3 gadu laikā regulāri piedaloties obligātajās apmācībās. Nu pat Ventspils novada Užavā un Vārvē aizvadītas taktiskās militārās mācības Kurlandi 2017. Šoreiz svarīgākais mērķis – uzlabot policijas, robežsardzes un zemesardzes sadarbību. Doma tāda, vai veicināt mūsu struktūru savstarpēju sadarbību un arī kā... Nu, nodemonstrēt arī, varbūt arī vietējiem, kad arī mēs kā militāra personas spējam sadarboties arī ar iekšvietu ministriju. Šāda apmēra mācības, kurās piedalās ne tikai zemesardze, bet arī citas valsts militārās struktūras, Ventspils novadā notika pirmo reizi. Piedalījās vairāk nekā 90 zemesargu, kuriem šī bija jauna pieredze. Nav nekad vienādas tās mācības, un vienmēr sanāk kaut ko jaunu apgūt. Sadarbojoties roku rokā ar citiem, mēs mācāmies arī pilnveidojam paši sevi. Lai gan robežsarga nereti piedalās militārajās mācībās, tomēr Kurlandi 2017 viņiem kļuva par izaicinājumu. Situācija pasaulē mainās, un mums jābūt gataviem visādiem izaicinājumiem, un šajās mācībās mēs atstrādājām transporta līdzekļu pārbaudi un apdzīvotu vietu pārbaudi, ja kaut kas tur ir noticis tajās apdzīvotajās vietās, nu, respektīvi, nu, esam gatavi nākotnes izaicinājumiem. Sandra vectēvs bijis leģionārs, daļēji tieši tādēļ jaunietis iestājies zemesardzē. Viņš uzsver, ka regulāra dalība militārajās mācībās ir labs veids, kā uzlabot savas prasmes un izbaudīt spilgtas emocijas. Šī ir lieta, kas katram cilvēkam vajadzētu darīt, jo tāpēc, kad šeit tu vari gan arī fizisko, nu, fizisko bija mazliet kaut kā apgūt, tu daudz ko jaunu iegūsi, un tu pat vari iemācīties darboties ar ierodzi. Pērn zemesardzē uzņemti gandrīz 900 pilsoņu. Šogad iesniegumu par iestāšanos uzrakstījuši jau vairāk nekā 500. Šobrīd zemesardzes rindās ir 8000 cilvēku, un pozitīvs rādītājs ir tas, ka pastāv iespēja skaitu palielināt līdz pat 12000 zemesargu. Solvita Demanta, Tatjana Šahovska, Edgars Intriksons, Kurzemes televīzija.